Labvakar kanālā RTV sestdienas vakarā laiks arī raidījumam Nedēļa Latvijā. Kurzemē ir sākusies dziesmu svētku deju lieluzveduma mūžīgais dzinējs repertuāra pārbaude. Pēc Kurzemes dejotāju priekšnesuma noskatīšanās deju lieluzveduma mākslinieciskais vadītājs, horeogrāfs Jānis Purviņš ir secinājis, ka pandēmijas laiks tomēr ir atstājis būtisku ietekmi uz deju tehnisko kvalitāti. Tomēr nesot zudis dejot prieks, kas tad arī esot galvenais priekšnoteikums, lai dziesmu un deju svētki notiktu. 27. Vispārējie latviešu dziesmu un 17. Deju svētki notiks nākamā gada vasarā. Pēc garās pandēmijas dīkstāves vairāk nekā 30 kolektīvu dejotāju no Tukuma novada un Jūrmalas tieks Tukuma sporta centrā. Dejotāju starpā valda gan satikšanās, prieks, gan bažas, jo uzdevums ir nopietns. Jāpierāda, ka neraugoties uz to, ka mēģinājumi notikuši vien pāris mēnešus, dejotāji apgūši dziesmu svētku deju lieluzveduma mūžīgais dzinējs repertuāru. Mēs esam zaudējuši formu. Patreiz mums kolektīvā četras meitas slimo ar Covid. Neesam pilns sastāvs, bet nu, dansosim, kā ir. Galvenais ir pārliecība, kad esam gatavi. Esam. Jā, tas prieks, un ka tik daudz tagad divi gadi ir izlaists, un tas tā sajūta, un manuprāt, mēs visi esam gatavi. Arī šoreiz dejotāju sniegumu zālē vēro žūrī, bet atšķirībā no ierastījām dziesmu svētku deju skatēm punkti skaitīti netiek. Un mēs jau arī pašreiz nevērtējam uz centimetriem, milimetriem un tam līdzīgi, jo tas galvenais virsmērķis mums bija saprast, kas notiek Latvijā ar deju kolektīviem. RTV uzrunātie dejotāji ir paškritiski un teica, ka daudz, kas esot piemirsies, bet dejot prieks gan nesot zudis. Sajūtām pirmajā daļā ir cevišķi, nedaudz neliela vibrācija bija, kas mums īsti pašiem nepatika un nebija tā kā īsti ar mieru mums visiem, bet ar šodien mēs mazliet pierādījām sevi atkal, kad esam spējīgi un varam dejot. Kā RTV atzīst Jānis Purviņš, divi pandēmijas gadi deju tehnisko kvalitāti esot ietekmējuši ļoti būtiski, tomēr galvenais esot, ka dejotāji ir un grib dejot. Bet izskatās, ka tas azarts spēks un enerģija un tā jauda, kas ir dejotājos, dod tādu lielisku sajūtu, ka tā gada atlikušā gada laikā mēs visu sadarīsim. 27. Vispārējos latviešu dziesmu un 17. Deju svētkos, kas notiks nākamā gada 30. Jūnijā, plāno piedalīties 650 deju kolektīvi, kas esot par 50 deju kolektīviem mazāk kā iepriekšējos svētkos. Svētku repertuāru pārbaudes dejotājiem dažādos Latvijas novados notiks līdz 4. Jūnijam. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Tikmēr jaunu iniciatīvu ir aizsākuši Talsu novada muzeji, kas līdz pat rudenim dosies pirmajās krājumu medībās. Lai vairākās pilsētās un pagastos mēģinātu izzināt, kādas vērtības slēpjas cilvēku bēniņos, pagrabos, pagultēs vai vienkārši sen necilātos fotoalbumos. Pirmās krājumu medības sabilē ir izrādījušās muzejiem necerēti veiksmīgas. Lai gan skaitliski ieradās maz cilvēku, tomēr viņi atnākuši ar negaidītiem atklājumiem un turpina Talsu televīzijas kolēģi. Krājumu medībās daļa Talsu novada muzeja speciālistu pārvēršas par profesionāliem meļiem un ar kolorītiem stāstiem liek interesantiem uzminēt patieso priekšmetu ideju. Piemēram, vai neliels A burta formas priekšmets ir zirga zobu vīle, nagu vīle vai sens lībiešu darbarīgs, kas palīdzēja tīrīt zivis no zvīņām. Lai gan ticamākais šķiet nagu vīles variants, tomēr tā izrādās zobu vīle. Un dažkārt ir līdz lieliem smiekliem, jo cilvēki netic un tur ir brīnuma lietas, ko un versijas no apmeklētājiem var nākt visdažādākās. Uz melu kluba galda nonākuši priekšmeti, kas iegūti ekspedīcijās vai paši iedzīvotāji tos uz muzeju atnesuši. Iespējams, muzejā nonāks arī krājumu medībās atrastās vērtības. Sabilniece Ina Valtere pagaidām mājās atstājusi lielāko šķiltavu kolekciju Baltijā, bet muzeja darbiniekiem atnesusi parādīt paprāvu kaudzīti senas naudas. Redziet, vēl pilnīgi jauns svaigs rubulītis. Ja? Izmest vienkārši ārā, ja? Var jau sadedzināt, tas jau es jau varu ugunskurā un viss, bet
Nu, žēl vienkārši, ka tādas mantas. Abauciem iedzīvotājs Zigurds par krājumu medībām uzzinājis nejauši un uzskatīja šo par lielisku iespēju, lai no speciālistiem iegūtu informāciju par skapi, ko ieguvis no kaimiņa. Tas izrādījies vērtīgs atklājums, jo ļoti iespējams tas ir slavenā skolotāja un publicista Ernesta Dinsberga grāmatu skapis. Tas ceļojas no radiniekiem pie radiniekiem, līdz kaimiņš atdevis Zigurda kungam, lai nebūtu jāsadedzina. Malkas vērtība tur ir neliela, bet nu, viņš ir nu, kā skaps, tās detaļas ir tādas, nu, kas var man interesēt. Un līdz ar to es noliku pie sevis glabāšanā, un tā viņa glabājās vismaz pāris gadu desmitus pie manis. Savukārt Talsu novada muzejs ir uzzinājis par tāfelklavieriem, kas noderēs atjaunojot muzejā jau esošu retu Lichtenthal instrumentu. Talsu novada muzeja direktors uzskata, ka speciālistiem ir svarīgs uzdoms – spēt saskatīt to, kam būs vērtība arī pēc 100 gadiem. Mūsu mērķis nav tagad no cilvēkiem visu atgūt, bet tostarp par viņiem pastāstīt par to, kas viņiem ir, un ka tā ir saglabājuma vērtība. Es skaidrs, ka muzeja nespēja akumulēt pilnīgi visu, bet ir labi, ka mēs zinām, ka tādas lietas ir, un labi, ka mēs zinām, kam viņas ir. Līdz pat rudenim krājumu medībās dosies trīs Talsu novada muzeji. Lai vairāk piesaistītu cilvēkus, viņi iekļausies dažādu pasākumu programmās. Māja beigās nākamās medības notiks Tiņģerē. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, TV9 Pakalni. Sabiedriskie zinātnieki jeb iedzīvotāji Latvijas Universitātes pētniekiem dabas vērošanas akcijā ir iesūtījuši trīs reizes vairāk koku fotogrāfiju nekā pērn. Geogrāfiem šie dati ļauj izdarīt plašākus secinājumus un uzlabot fenoloģisko modeli. Bet ko palīdzēs saprast šie jauniegūtie dati, to stāsta Santa Adamsone. Aprīļa pēdējā dienā cilvēki iesūtījuši 1500 šādu bērzu, ievu un ābeļu fotogrāfiju. Zinātniekiem liederīgie dati iesūtīti no 365 vietām Latvijā. Mēs esam ļoti priecīgi, tāpēc, ka patiešām reģionālais pārklājums ir izcils. Mums ir fotogrāfijas no visiem Latvijas reģioniem, un šīnī gadā tad iedzīvotāji droši vien tāpēc, ka bija arī labs laiks, atšķirībā no pagājušā gada, kad bija ārkārtīgi lietājuma diena. Tagad sācies darbs pie datu apstrādes, un zinātnieki jau publicējuši šādā kartē informāciju par ziedkopu parādīšanos ievām. Pētnieki par iegūto informāciju saka, tā ir unikāla datubāze, kas iezīmē vienu dienu Latvijā. Izmantojot šīs fotogrāfijas, geogrāfi pēta atšķirības reģionos un mikroklimata ietekmi uz sezonālajām norisēm dabā. Kas bija interesanti, kad izskatās, ka tādās apdzīvotās teritorijās ieva šogad ir attīstījusies straujāk nekā mežā, bet, protams, mums vēl ir detalizēti jāizpēt. Šobrīd zinātnieki apkopo arī informāciju par bērziem un ābelēm un rasti arī pirmie secinājumi. Fotogrāfijās novērots, ka apdzīvotās vietās savstarpēji netālu esošu koku ziedēšanas cikls atšķiras. Pagājušajā gadā tomēr lielākajā daļā Latvijas teritorijas jau bija izplaukušas lapas bērziem, un šogad ir daži teritorijas, kur vēl tas nav noticis. Kopumā tad šī gada attīstība ir vēlāka. Ar ābelēm līdzīgi kā pagājušajā gadā arī ir atsevišķas teritorijas, kur ir redzams tā dēvētā speļu austiņas. Tas nozīmē, ka pumpurs ir nevis naudošs, bet jau briestošs. Tā kā iesūtīto fotogrāfiju esot daudz, šogad varēšot pētīt kopsakarības arī par tuvāk upēm un ezeriem augošajiem kokiem. Tas ir būtiski tieši projekta galvenā mērķa sasniegšanai – fenoloģiskā modeļa pilnveidošanai. Ļauj mums prognozēt, kurā dienā vai laikā varētu iestāties auga attīstība. Mēs esam testējuši modelu uz ievām, bet šo modelu var arī pielāgot daudzām citām sugām vai arī kultūra augiem. Jāpiemin, ka pie šī modeļa pētnieks strādā jau vairākus gadus, un tieši fotogrāfiju novērojumi ļauj testēt tā precizitāti. Praksē modelis, norādot dažādus faktorus, piemēram mitrumu un temperatūru, spēj projicēt, kad nākotnē sāks plaukt lapas, nogatavināties āboli un kad iestāsies pļaujas laiks. Tas ir laikietilpīgi un sarežģīti, un jā, tad es nevarētu tā pateikt tagad, kad tas būs gatavs. Bet arī šī brīža rezultāti, ko mēs esam mēģinājuši ievām testēt un ar ābelēm, tā kļūda ir 3-4 dienas, kas, manuprāt, ir jau arī labs rādītājs. Santa Adamsone, Mats Moskovskis, RedTV.
5. maijā pasaulē atzīmēja Starptautisko vecmāšu dienu. Šāda profesija pastāv vien pēdējos aptuveni 100 gadus, jo tās priekšgājējas bija pirtnieces un zāļu sievas. Šobrīd Latvijā ir aptuveni 500 vecmātes, un ar vienu no viņām sarunājās mūsu Madonas kolēģi. Darbs ir grūts, bet ļoti skaists. Tā par savu profesiju ar lepnumu saka vecmāte Agnese Lemeševska, kura palīdzējusi nākt pasaulē aptuveni 800 bērnu. Tas ir kaut kas tik fascinējošs, nu tā jaunās dzīvības ienākšana. Un vēl tā angliski ir midwife, sieviete pa vidu, starp bērniņu, starp mammu, starp to pasauli un šo pasauli. Tā ir tā ļoti maģiska profesija. Vecmātes uzdevums ir ne tikai pieņemt dzemdības, bet arī izglītot sabiedrību seksuāli reproduktīvos jautājumos un nepieciešamības gadījumā ņemt uzskaitē un novērot grūtnieces. Taču nozares speciālisti cer, ka drīzumā valstī tiks nodrošināt arī pēcdzemdību konsultācijas. Mūsu ģimenes ārsti ir diezgan aizņemti un būtu jauki, ja katra māmiņa saņemtu vismaz vienu pēcdzemdību vizīti mājās, jo mēs redzam, ka tas pieprasījums ir. Ārsta pienākums jau ir ārstēt, bet vecmāte tiešām ir tā, kura palīdz aprūpēt, kura palīdz ar zīdīšanas konsultāciju, kura palīdz kā vispār apjauš šo te jauno vecāka lomu. Un tāda konsultācija būtu noderīga. Tā kā es ļoti ceru, ka mani dzird arī kādas valstiskas organizācijas, kas varētu varbūt ieplānot nākotnē šādu pakalpojumu. Runājot par dzemdībām, Agnese stāsta, ka pēckara gados lielākoties tika pieņemts lēmums par ķeizargriezienu, taču apzinoties, ka arī tam ir riska faktors, šobrīd pasaulē arvien vairāk dzemdības atkal norit dabiskā veidā. Iejaucamies tikai tad, ja tās neiet uz priekšu tā kā plānots, kas, protams, ir labi, jo senās dienās, diemžēl, arī bija ļoti augsta mirstība gan māmiņām, gan bērniem, un šobrīd mums ir iespēja izglābt gandrīz visas māmiņas un bērnus. Agrāk nebija tik attīstīta medicīna, taču sievietēm bija veselīgāks dzīvesveids. Senos laikos sievietes ļoti daudz fiziski strādāja, viņām bija maz ko ēst, bērniņi bija mazāki. Tad šobrīd, protams, kad pat tad, kad mēs gribam tās dabiskās dzemdības reizēm, tas ir grūti, jo sieviete ir maz kustējusies, viņa ir atļāvusi vēst viskaut ko, ko gribās, un tad bērniņš ir liels. Gribētu aicināt topošās māmiņas atcerēties, ka dzemdības īpaši pirmās būs tā kā noskriet maratonu, un tam ir jāgatavojas visu grūtniecības laiku. Neaizmirstot par pastaigām, vingrošanu, veselīgu uzturu, un tad arī vieglāk būs dzemdībās. Agnese atzīst, ka vecmāte nav tikai profesija, bet gan dzīves aicinājums, un priecājas, ka, lai arī salīdzinoši maz, tomēr jaunieši interesējas par šīs profesijas apguves iespējām. Ramons Zariņevs, Cāzars, Red TV. Pirms 3 mēnešiem tikai zinātājs Cēsīs varēja pateikt, ka zem biezi uzaugušām velēnām slēpjas BMX trase. Tagad sporta draugi vienojušies kopīgā mērķī – atjaunot pirms aptuveni 20 gadiem pamesto BMX trasi. Tiesa gan nav pārliecības, ka, ja arī trase atjaunos, tās īpašnieks neizdomās to vēlāk pārdot. Agrāk zeme piederēja pašvaldībai, un tai bija iecera atjaunot BMX trasi, taču ideja nerealizējās. Šobrīd zemi no privāta īpašnieka nomā velo entuziasts Vīts Landratovs, kurš iesākumā viens pats uzsāka kopšanas darbus, bet pēcāk pievienojās bijušais BMX braucējs Inters Bitītis. Es saprotu, ka mēs esam vēl paspējuši. Mēs esam vēl paspējuši, kad ir jāpieliek mazāka roka, nekā to būtu izveidot no nulles. Un es redzu to, ka tā iepriekšējās paaudzes vīri, kas bija mūsu vai mana vecuma, ja, 30 gadnieki, 40 gadnieki, viņi izdarīja to pamatu, un mēs tā kā viņu atjaunojam, lai tas tā kā turpinātos. Iecera ir trasē izveidot divas riteņbraukšanas disciplīnas – BMX un MTB krosa trasi. Atjaunošanas darbos palīdz draugi un arī bijušie velobraucēji. Kāds sagādā granti, bet citi palīdz to izlīdzināt. Agrāk trasē bija arī tiesnešu mājiņa, bet tā nodega. Vits sapratis, ka trasa ir viņa aicinājums un pat aizgāja no iepriekšējā darba, lai vairāk veltītu laiku teritoriju sagatavošanai jauniem sportistiem. Jo doma jau, protams, man bija tāda, ka ar šiem te bērniem vai maniem topošajiem audzēkņiem šeit trenēties, bet doties ārpus Cēsīm. Jā, jo Cēsa puse ir ļoti
bagātīga ar takām un reljefu, kas ir pateicīgs tiešām kalnu riteņbraukšanai. Trase varētu saukties Velo kvartāls, kurā sportisti to izmantotu par attiecīgu dalības maksu. Tas ietu roku rokā ar velo kluba izveidošanu, lai pilsētā atgrieztu BMX tradīcijas un popularizētu MTB braukšanu. Svarīgs jau jebkurai trasē, ceļuši BMX trasē, ir tas, ka viens ir uzbūvēt, bet svarīgs ir lokālais klubs, lokālā organizācija, kas viņu ikdienā uztur un kopj darbina. Jo BMX trasē tas izaicinājums ir tas, ka tas nav kā futbola laukums, kur tu var uzbūvēt, un tev vienīgais, kas ir varbūt jāpļauj zāli. Ja? Protams, arī jebkurai lietai ir kopšana, bet BMX trasē tas ir izteikti. Latvijā kopumā ir 14 BMX trases, un nacionālā mēroga sacensības notiek 10 no tām. Atjaunotā trase Cēsīs papildinātu Vidzemes novadā jau tā kuplo skaitu. Cēs jau pat pa sevi ir pilsēta ar bagātu BMX vēsturi, ja, ka Cēsīs ir bijušas jau divas trases, un no Cēsīm arī patreiz cēlusies pašreizējā olimpisko spēļu dalībniec Vineta Persone, tā kā bērniem, ja, kas dzīvo Cēsīs, tas, protams, ka ir liels iegums. Ja tev pašā pilsētā, tev pie mājām netālu ir trase, kur tu vari pats braukt. Tiesa gan projekts var apstāties, ja zeme tiek pārdota. Īpašnieks gan minējis, ja kādam būs interese, tad prioritāra būs teritorija ap trasi. Lotārs Zariņš, Reinis Žagariņš, RTV. Lai popularizētu stikla pūšanas tradīcijas, Līvānos pavisam nesen norisinājies skiču konkurss jauniešiem. Tajā uzdevums bija radīt skici unikālam stikla traukam, un konkursa noslēgumā Līvānu stikla pūtēji īstenoja uzvaru guvušā dalībnieka ieceri. Vairāk stāsta Sandra Paegļa-Kalne. Konkursa uzdevums bija izdomāt un vizuāli atainot stikla trauku, kuru varētu radīt stikla pūšanas tehnoloģijā. Renāte radīja darbu Zilā lagūna un balvā guva iespēju klātienē vērot trauka tapšanas procesu, ko realizēja Līvānu stikla pūšanas darbnīcas stikla meisteri Aleksandrs Logvins un Valērijs Veiss. Es centos neizdomāt grūtas formas, jo domāju, kā būs viņiem grūti būs uztaisīt. Ideja par konkursu radās mākslas menedžmenta studentei Lainai Gilučai, kura šo aktivitāti organizēja, izstrādājot savu bakalaura darbu. Šīta konkursa ideja radās tieši iedvesmojoties no paša stikla pūtēja darba un sarunas laikā ar stikla centra vadītāju Ilzi Griezāni. Es uzzināju, ka bieži vien stikla pūtējs īsteno skices, kas nav viņa radītas, tā nav viņa ideja, bet viņš īsteno cita mākslinieka skici un tādā veidā viņš ir šis skices izpildītājs. Skiču konkursā piedalījās liels skaits interesentu. Renātes Dimperes darbs tika atzīts par labāko no vairāk nekā 100 iesūtītajām skicēm. Tika iesūtītas 157 skices, bet sakarā ar to, ka daži dalībnieki neatbilda nolikumiem, tad mazliet bija jaunāki nekā zem 13 gadiem, tad konkursā piedalījās 119 skices. Renātes radītā stikla trauka izveide nebija vienkāršs process pat pieredzējušajam stikla pūtējam Aleksandram Logvinam, kuram ir vairāk nekā 30 gadu pieredze šajā amatā. Visgrūtākais un atbildīgākais bija savienot abas skicē paredzētās daļas. Tādēļ šajā momentā visi klātesošie aizturēja elpu. Principā man ļoti interesanti bija pamēģināt. Varam mēs tikai mums četras rokas ir, ja? Es un Valērijam divas rokas. Ja? Principā visas šitās izstrādījumas taisa lielākā komanda, ja? Kur ir 3, 4, var 5, 6 cilvēki. Ja? Un es ļoti ilgu laiku domāju, ka pareizi sataisīt šito izstrādījumu. Stikla trauku Renāte Dimpere saņēma kā balvu. Savukārt Līvānu stikla un amatniecības centrā pauž ideju šādu konkursu īstenot arī nākamajos gados. Sandra Paegļa-Kalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija. Neatkarības atjaunošanas gada dienas mūzikas kopdarbā vienojās vairāki zināmi izpildītāji, lai radītu dziesmu Mana Latvija. Skaņdarba autors ir 22 gadus jaunais komponists un mūziķis no jau 4. Paudzē Matijs Žilinskis. Dziesmu izpilda dažādu paudžu cilvēki, tā norādot uz valsts pārmantotību dažādās vecuma grupās.
dziesma nāca novembra laikā, kad viss kaut kur bija visādi karogi un visādas patriotiskās latviešu simbolikas redzamas gan uz ielām, gan televīzijā, gan radio. Un tad radās tāda maza dziesma, kas sākumā bija plānot varbūt tikai kādam korim vai varbūt kādam solo sastāvam, bet parādot dziesmas producentam Ingusam Leončevam, viņš šo projektu daudz lielākos apgriezienos pārtaisīja. Matīs Žilinskis no paudzes paudzē saistīts ar mūziku un šis skaņdarbs ir viņa veltījums savai zemei. Patriotismu viņš apliecina ar darbošanos zemesardzē un tās orķestrī. Dziesmas ierakstā piedalās arī Domans Kalniņš, Ance Krauze, Inters Busulis, Raimonds Cams, grupa Pērkons un citi mākslinieki. Tāds jauneklis, izcils pianists, Matīs Žilinskis, kurš ir brīnišķīgā komponista Arvīda Žilinska, maz dēliņš, sacer patriotisku sirsnīgu dziesmu, kas veltīta Latvijai. Un, protams, ka brīnišķīgs ir konteksts, ka viņš gribēja redzēt, tā kā es saprotu tādu paauģu pārmantotību šajā patriotismā un šajā tādā, nu, joprojām īstenībā sajūsmā par to, ka mums ir mīļā brīvā Latvija. Ok, tagad piedziedājums. Mūžam būšu daudz mana Latvijā. Tāpat dziesmā piedalās Saulkrastu koris Anima un stīgu instrumentu virtuozes Elīza Zelča, Amanda Rūda Viešo un Ilva Bāliņa. Dziesma ir dāvana ne tikai Latvijai, bet tās iedzīvotājiem un pašiem mūziķiem, lai aizdomātos, cik svarīga ir brīva zeme. Atšķirīgās paaudzes iedzīvotājiem uzskati par Latviju un 4. maija svētkiem arī ir dažādi. 32. gads man īstenībā šie svērki vienmēr ir pat likušies nedaudz nozīmīgāki nekā 18. novembris. Nu, noteikti divi ļoti nozīmīgi datumi Latvijas vēsturē. Latvija ir ļoti, ļoti skaista, viņa plaukst, cilvēki ir čakli, un kā mēs redzam, arī ārkārtīgi līdzjūtīgi un uzņēmīgi. Vēl es domāju, ka mums ir jāmācās oponēt. Vienkārši nu, nevajadzētu pilnīgi izsamīst, ka kādam ir mazliet cits aspekts uz kādu jautājumu. Ja? Vienkārši vajadzētu iemācīties produktīvi oponēt. Tāda lūk ir bijusi aizvadītā nedēļa Latvijā, ko nesīs nākamā. Par to stāstīsim RTV ziņās pulksten 3, 7 un 9 katru darba dienu. Visu labu!